Sagatavojies aktīvai medību sezonai Purnava muižā, mums ir ienākuši ļoti daudz jauni apģērbi no pasaules vadošajiem zīmoliem. Stalbriežu buļļu medību laikā ļoti nepieciešams maskēties. Efektīvi kamuflāžas raksti palīdzēs lieliski slēpt tavu siluetu un iespējams veiksmīgi nomedīt trofeju. Bez harkila medību apģērbiem pie mums ir ieradušās arī jaunās sitkagier drēbes. Kamuflāža perfekti piemērota konkrēti stalbriežu medībām. Lai gan sitkagier apģērbu kolekcijas pārsvarā ir pazīstams tieši ar saviem kamuflāžas rakstiem, jaunajā kolekcijā ir ļoti daudz vienkrāsainu apģērbu, kas noderēs ne tikai medībām, bet arī ikdienai. Runājot par kamuflāžas rakstiem, nedrīkst nepieminēt Aļaska kamuflāžu. Arī šī kamuflāža briežu riesta laikā būs izcils palīgs medībās. Domājot jau par rudens medībām, nevaram nepievērst uzmanību arī Sīlanda jaunajai kolekcijai. Kolekcija ietver gan siltinātas apģērbus, medību kostīmus, tāpat arī apsildāmās jakas ar vienu podziņu. Gaidīsim Purnava muižā, sagatavojies medību sezonai kopā ar mums.